Dienvidkurzemes atkrituma apsaimniekošanas reģionā ietilpst Liepājas valsts pilsētas, Dienvidkurzemes novada, kā arī Saldus un daļa no Kuldīgas novada pašvaldības. No šī gada marta notiek līguma pārsliekšana atkrituma apsaimniekotājiem ar Liepājas valsts pilsētas un Dienvidkurzemes novada juridiskajām un privātpersonām. Tas tāpēc, lai arī turpmāk sākot no 1. maija tiktu nodrošināta atkrituma apsaimniekošanas pakalpojumi, jo līdzšinējo līguma termiņš noslēdz šī gada 30. aprīlī. Sākas jauns posms, kad jaunie operatori nākošos 7 gadus sniegs pakalpojumus iedzīvotājiem, un tāpēc arī jāpārslēdz līgumu. Liepājā un Dienvidkurzemes novadā sadzīves atkrituma apsaimniekošanas pakalpojums šobrīd sniedz 2 uzņēmumi, kuri saskaņā ar publiskā iepirkuma rezultātiem savu darbu turpinās arī nākamos 7 gadus. Līdz 1. maijam atlikušas vien nepilnas 3 nedēļas, un kā atzīst atkrituma apsaimniekošanas operatori, tad jaunos līgumus gan klientu apkalpošanas centros, gan elektroniski noslēguši aptuveni 55% no visiem klientiem. Ļoti priecēja, kad iedzīvotāji to dara lielākoties elektroniskajā vidē, tad 75% noslēguši elektroniskā veidā šos līgumus, 25% zvana, mēs slēdzam telefonisku līgumu, sūtam pa pastu, tai pašā laikā arī e-pastus pieņemumu slēdzam un nosūtam apakaļ. Tā kā aktivitāte ir vērtējama kā laba. Ļoti daudz pieskās un caur mājaslapu, tāpat nāk uz vietas, tāpat mums ir izbraukumi. Oficiāliem izbraukumus, kurās dienās mēs esam kurā pilsētā. Tā kā es gribētu teikt, ka aktivitāte ir laba, un tie klienti, kas vēl nav noslēguši tos, mēs uzrunājam atsevišķi, sūtot e-pastus vai īziņas un zvanot lūgums visiem. Neatlikt uz pēdējo brīdi, jo tāpat tās dati būs jāapstrādā un darba apjoms ir pietiekoši liels. Tā kā, ja tā būs aprīļa pēdējā nedēļa, pilnīgi iespējams, ka mājā viņiem var arī atkritumus neizvest. Jā. Nu, tā kā vēlams neatlikt. Protams, darbs ir procesā, ir jārīko vēl dažādas sanāksmes iedzīvotāju, lai arī apsaimniekotāji būtu pilnvaroti šos līgumus slēgt, kur tas nav bijis līdz šim izdarīts. Jā. Nu, attiecīgi darbs procesā un nu, vēl mazliet laika tomēr ir. Un ļoti ceram, ka līdz 1. maijam arī šie līgumi visi tiks laicīgi noslēgti. Līdz ar jaunajiem līgumiem mainīsies arī atkrituma apsaimniekošanas maksa, kas par nešķirotiem sadzīves atkritumiem būs par nepilniem 20% augstāka nekā līdz šim. Vistrakāk bija varbūt 7 gadus atpakaļ, kad iepriekš bija tā līguma slēgšana, ja, kad bija tiešām, tas bija kaut kur vairāk vai mazāk pirmo reizi, ja, ar kaut kādu jaunu likumu un prasību ietvaros tik darīts. Ja. Tad šobrīd jau daudziem tas ir vienkārši nu, labi. Protams, ir neapmierinātība izraisa tas, ka atkrituma nešķirotā daļa, jo visu laiku auga cenā. Ja? Pieauga gan tur viņas transportēšanas izmaksas, izejot no degvielas cenām, darba samaksām, plus vēl, teiksim, arī dabas resursu nodoklis, arī šī uzņēmuma darbība. Nu, tas, protams, izraisa pirmā brīdī ir liela neapmierinātība, lai gan tur arī it kā ir tā recepte, ka kaut ko tu vari šķirojot, teiksim, padarīt to savu maksu izberamo kaudzi nedaudz mazāk. Konteineri pasūtīti, gadīsim iedzīvotāju līgumus un vēlams šķirot atkritumus, un mēs tikai esam par to. Jā, un šķirošana pieejama pilnīgi visiem, jebkuram, tā kā līdz šim nav bijušas problēmas, nekas jau beigi nemainās. Mēs vienkārši pārslēdzam līgumus un turpinām to darīt. Kā Gins minēja, protams, kaut kur tarifs pamaina iedzīvotāju ikdienu, viņš varbūt vairāk šķiro, plāno, tāpēc, ka tas tarifs tomēr spiež to darīt. Jā. Iedzīvotiem būtiski atcerēties, ka izņemot bioloģiskos atkritumus, dalīti vāktu atkritumu izvešana ir bez maksas, taču par to var nākties maksāt, ja izvešanas dienā sašķiroto atkritumu konteineru piepildījums būs mazāks par pusi. Tādos gadījumos, kad iedzīvotājs redz, ka tuvojās šī izvešanas diena un nav tie atkritumu šķirošanas konteineri, nekāda problēma. Dienu iepriekš piezvanam operatoram, piesakam pakalpojumu atcelšanu, un tad mēs attiecīgi ar nebraucam. Ja visenis sasāpēs jautājums par klientu atbildību, nodrošinot pakalpojumu sniedzēju brīvu piekļuvu konteineriem atkrituma izvešanas dienā, kas ir noteikts normatīvajos aktos. Diemžēl atkrituma izvedējiem nereti savā ikdienā nākas pārvarēt nemazumu šķēršļu, lai iztukšotu konteinerus, esot pat vietas, kur tos nākoties nest uz muguras. Jā, tas ir, kā redzējam, tajā tur vietā. Ir, lai mazinātu troksni, jo cits cilvēks atkal liekot, viņš saprot, ja es viņu ceļot nos, būs liels troksnis, lai nesūdzētos māju, tad mēs cenšamies tā maigi, bet nevienmēr tas sanāk. Bet bija augstie paaugstinājumi, tad arī sanāk tie trokšņi. Protams, prieks par saprotošiem un atsaucīgiem klientiem, kuri gatavi sadarboties, ierīkojot atbilstošu infrastruktūru. Un tā, ka mēs pajautājam par nobrauktuvēm, māja reku izbūvē.
Viņa nepretojās. Mēs iedavām laiku, viņa noņēma nost, izpūvēja un tagad ir daudz ērta. Mājai bija ira divi stāvadi, iekšā katrā stāvadā divi konteineri. Un viņi arī apkalpoja katru dienu. Viņiem uz trepēm bija sliedes, nērtas, bet bija. Samainīja trepes, sliedes pazuda. Mēs velkam tur pa zaļo zonu ceļam, sākat dusmoties, trokšņojat, izbradājat zaļo zonu. Māja paņēma tagad divus kubīgos konteinerus, 1,1 kubus konteinerus. Jā. Viņiem stāv tur pie koka un perfekti. Mēs viņi tāda, vienīgais tas, ka mums ir traucējoši piebraukt, bet mēs piebraucam, izdarām darbu, aizbraucam. Mēs to māju vairs katru dienu neaiztiekam. Mājā ir ērtāk, mums ir ērtāk. Šobrīd vairāk ir klientam jārūpējas par to, lai pie viņa konteineru varētu piebraukt, viņu varētu iztukšot un mašīna aizbraukt, jā, lai viņai tur nebūtu tiksim, kaut kādas problēmas ar šo darbu. Jā, tur nevajadzētu pusstundu vienai adreses apkalpošanai, smaga roka darba. Tiksim, arī par šiem pakalpojumiem tātad turpmāk ir, piemērot, tur tiek papildus maksas. Ja kaut kas sāk maksāt, jā, tad cilvēks no sākuma uztver, ka viņam kāds piespiež kaut ko maksāt, un tikai pēc tam viņš padomā, ka viņš varbūt var no tā izvairīties, jā, teiksim, noliekot to konteineru citā vietā. Atslēdzot tajā dienā, kad izved kaut kādas duras pats vai vārtus atstājot, teiksim tā, lai tur var piebraukt un ieiet, ja, un izdarīt tādas mājas darbus, ja, kas viņam atbrīvot no šīs maksāšanas. Atkritumu apsaimniekošanas reģionālais centrs SIA Liepājas RAS aicina iedzīvotājus iepazīties gan ar līguma nosacījumiem, gan arī sadarboties ar pakalpojumu sniedzējiem, rodot risinājumus neskaidrību gadījumā. Mums kā poligonam, arī kā reģionālam centram, mēs turam rūpi par šo visu procesu. Un kā poligonā, protams, ka mums labāk patīk, ja ir mazāk apglabājama atkritumi, jo mums jāiet uz to mērķi. 35. Gadā apglabāt tikai 10% no saražotiem atkritumiem. Un ja atkritumu radīšanas vietā, tas ir mājasaimniecībā, katram pie sevis, ja katrs pats nešķiros atkritumus, nu, tad šo būs grūti izdarīt. Savukārt, mūsu galvenā rūpa ir tā, lai atkritumi vispār nonāktu atbilstošās vietās. Teiksim, nešķirot atkritumu pie mums, mēs tad viņus pāršķirojam, bioloģiskos atkritumus apstrādājam jaunajā iekārtā, energošūnu vairāk neizvietojam, iegūstam biogāzi, elektrību, nu, veicam visas nepieciešamības darbības, un lai ar atkritumiem tiktu galā, un galvenā lieta, lai nepiesārņot apkārtējo vidu un atbilst visām vidas prasībām. Liepājas valsts tehnikumā iegūt jaunas prasmes un zināšanas iespējams ne tikai jauniešiem, bet arī pieaugušajiem jebkurā vecumā. Tehnikuma mūža izglītības nodaļa regulāri organizē dažādus neformālās izglītības kursus, meistarklases, dažādās nozarēs, arī apmācības pēc darba devēju pieprasījuma. Ļoti aktuāls pieprasījums ir cilvēkiem, kuri savu mūžu garumā ir strādājuši kādā no nozarēm, un viņiem ir radusies nepieciešamība iegūt izglītības dokumentu. Šajos gadījumos cilvēki pie mums vēršas, mēs organizējam eksāmenu, jo mums ir tiesības organizēt un pieņemt eksāmenus visās kvalifikācijās, kurās mācās mūsu jaunieši. Jo darba tirgus pieprasa nepārtrauktas mācības, pilnveidus un šos te izglītības dokumentus. Ir nozars, kur šie dokumenti ir ļoti būtiski, protams, jo tā viss ir atbildība. Tā ir enerģētika, būvniecība. Un citas programmas. Lai iegūtu elektromontiera kvalifikācijas apliecību, pretendentiem nākas kārtot eksāmenu, kurā ir gan teorētiskā, gan praktiskā sadaļa. Visi puiši jau šobrīd strādā starptautiskā uzņēmumā, taču līdz šim nav ieguvuši nepieciešamo kvalifikācijas apliecību. Doti mērījumu, vajag nolasīt mērījumus un izreķināt pēc formulas kosīnus fī. Kā veicās? Vēl jāgaida pasniedzē. Pasniedzē solī pienākt, jā. Bet bija kādas grūtības, ir nebija? Nē, ja jau zini formulu, māk nolasīt, tā jau nav problēmas. Es mācījos pa šo pašu svēru, tikai nepabeidz Rīgas tehnisko koledžu. Tagad tu saprati, ka tomēr ir? Vajadzīgs papīrs, jā, lai dabūtu C drošības grupa varētu nokārtot. Vai mēs darītu kaut ko citu, mums jāpamācās. Skolā gāju mācījos par drēbnieku.
Un tagad tik strauši pavērsiens karjerā. Nu jā. Laika mainās, jā, ja dzīvē līdz. Un tagad tu būsi kas? Elektromontiers. Šis pavasaris Liepājas valsts tehnikumā mūžizglītības jomā aizsācies darbīgi un radoši. Apgūt jaunas prasmes un zināšanas veltotam 4-5 vakara stundas vienreiz nedēļā, pie tam vēl labā kompānija, tā ir atslodze no ikdienas darbiem, atzīst neviens vien konditorijas kursu dalībnieks. Esam aculiecinieki, kā top tik populārie makarūni, kuru pagatavošana prasa precizitāti un pacietību. Es gatavoju līdz ko citi. Kakao, cukurs, olas baltums, mandeļu milti, visu laiku jāmais. Kā es saku, konditorija dalās divās daļās. Viena ir tie, kas strādā ar amīklu, pīrāgi, kliņģeri un tādas lietas, un otra ir, kas taisot šitāds visāds gardums, kūks un tā tālāk. Bet, nu, bet protams, ir tāda, kas dara visu. Es tam mājās mēģinu pa brīžiem kaut ko cept, kaut ko jaunu, man patīk. Un tāpēc, jā, makarūne man patīk, tāpēc, ka viņi sarežģīti. Es gribēju kaut ko sarežģīti. Es speciāli nopirku zaļo krāsu un tā es pistācies pasurē, lai būtu arī zaļa krāsa. Ar ko tu ikdienā nodarbojies? Tas nav tava profesija? Jā, es strādāju metālu apstrādē ražošanu pa virpotēju. Nākotnē gribu samainīt kaut ko, tāpēc, ka saprotu, ka fiziska darbs ir ļoti smagi priekš sievietam. Jā. Saprotu, ka tā ir arī ļoti smags priekš sievietam, bet šitas ir tā kā dveseli patīk. Man ļoti patīk gan tieši to, ko mēs šodien daram, makarūnas cept, es to mājās ļoti daudz daru. Un arī zefīrs gatavoju, gan formas dažādas no zefīriem, gan rūķus, ziedus un zefīrus mini lielos pildītos dažādiem zefīriem aizraujos. Es gribētu iegūt konditoru diplomu. Šis ir solīts uz to. Esmu iedevusi trīs receptes, katras izvēlās, kuru viņš šodien grib pagatavot. Un tieši tāpat arī ar pildījumiem, ja ir vairāki pildījumi, kurus arī cilvēki izvēlās, nu redzēsim, kas mums sanāks. Un tad mums vēl ir lielā mūsa kūka ar spoguļu glazūru jānoglazē. Nu tā. Nu jā, nu darbošanās ir, jā, bet nu cilvēki ir ļoti atsaucīgi, ieinteresēti, jā, jo arī ļoti daudz uzdod jautājumus, prasa tiešām, kā ir pareizi un kāpēc man kaut kas nesanāk. Nu var redzēt, ka ir interesi. Praktiski es esmu nepārtraukti klāt. Jā, tātad, ja kaut kas rodās kādi jautājumi, jā, tātad cilvēki vienmēr pajautā, jā, un ja ir iespēja kaut ko izlabot, ja kaut kas nav tā izdarīts, jā, nu tad mēs to mēģinām izdarīt, tad viss, ko mēs esam gatavojuši, viss ir ēdams. Jā, varbūt tā forma vēl nav tik smuka un skaista, jā, bet principā viss ir ēdams. Kad jūs uztaisīsiet, jā, to glazūru, jā, jums vajadzētu iekrāsot divos toņos atšķirīgos. Ja, tad tā smuki var uzklāt, ja, ja tie toņi būs ļoti maigi, ja, nu viņi tā kā saplūst kopā, ja, jo viņiem vajag, nu tādiem, lai ir akcents. Konditorijas kursu nodarbībās apgūti visdažādāko konditorijas izstrādājumu gatavošanas noslēpumi, kad šķietami neiespējamais kļūst iespējams. Kā atzīst kursu dalībnieki, tad iegūtās zināšanas un praktiskās iemaņas dzīvē lieti noderēs un kādam varbūt liks sadūšoties un atvērt savu konditoriju. Es paralēli šobrīd apmeklēju attālināti Rīgā, ir attālināti mācos arī tieši konditoriju. Šobrīd spiežu, kā varētu teikt, uz konditoreju. Tagad ir laiki, kad nav profesiju uz mūžu. Tagad ir laiki tādi, ka tu vari mainīt profesiju jebkurā brīdī. Un konditors tā ir tik ļoti radoša profesija. Tu vari izpausties gan dekorēšanā, gan gatavošanā. Dažādi, ļoti dažādi. Nu, bet kaut ko mainīt arī var dzīvē. Nav jau pavēl. Es uz pavāru kursiem arī pierakstījos. Man patīk gatavot ēst. Pabeigšu šos kursus un vēl nākamos, tad varbūt baidzīs savu konditoriju vai kādu ēdināšanu. Kas to zina? Gadi iet un laiks nāk, viss kaut kas varbūt dzīvē, kaut kas varbūt. Nē, nu katrā ziņā kaut ko uzzināt jaunu un iemācīties nekad nav pavēl. Nu, paldies jums, ka jūs bijāt tik atraktīvi, tik forši, jā, tiešām ar jums bija prieks strādāt, jā, un jūs esiet godam nopelnījuši šo te svarīgo dokumentu, jā, tātad, kuru es jums arī
izsniedzu. Visi 10 kursu dalībnieki saņem Liepājas valsts tehnikuma konditora apliecību. Viņi ir izturējuši 36 stundu apmācību. Tas ir prieks un lepnums par paveikto, par sevis pārvarēšanu un nepadošanos grūtību priekšā, jo mācīties nekad jau nav par vēlu. Visu laiku mēs strādājam pie jaunu programmu izstrādes, veicot aptaujas, bijušie mūsu absolventi izsaka savu vēlmi, un pēc viņu šīm te interesēm mēs varam organizēt un plānojam nākošo kursu piedāvājumu. Protams, šīs te programmas šobrīd, jo valstī nav neviena aktuāla projekta, kurš piedāvāt bezmaksas izglītību, šīs te programmas viss ir par maksu. Konditorija, ēdiengatavošanas tehnoloģija, šūšanas programmas, kurā mēs šujam gan sieviešu veļu, gan dažādus citus izstrādājumus. Galvenais, lai mums būtu šie te interesenti. Cilvēkam ir jāmācās visu mūžu, un dzīve katru dienu mums izvirz jaunas izaicinājumus, un tā ir cīņa par to, lai mēs būtu labāki, spēcīgāki, stiprāki nākotnē. Grobiņas mūzikas un mākslas skolas zālē pavasara gaidās valda romantiska noskaņa. To ar čaka dzēju uzbur aktieris Mārtiņš Vilsons. Kā dzīst mākslinieks, tad galvenais aizvest skatītājs un klausītājs prom no ikdienības un steigas, ļaujoties pārdomām par laiku, vērtībām un, protams, mīlestību. Tagad ceļas tavi, nakts un klusums, klusums brīnišķīgs. Mani draugi, tagad ceļas tavi, nakts un klusums, klusums brīnišķīgs. Cik sena tava saikne ir ar čaku, kad tu viņu sāk iepazīt? Tāpat jau skolā es apmēram zināju, kas tas ir. Nē, nu, es arī zināju, jo man māte vērs uzmanību, ka ir tāds, bet es palasīju un tā. Bet tad, kad es biju mūrī, tad es viņu ielasījos tā ritīgi un tad arī aizgāju. Kas tevi tieši uzrunāja čaka dzējā? Un tieši tas, par ko es runāju. Viņam ir ļoti interesanti izteiksmes veids. Viņš atšķirās no citiem dzējniekiem, ka viņš māk tā nepastarpināt tieši pateikt, savas izjūtas un ar tādiem vārdiem, ko citi kā vai tad tā var rakstīt. Bet viņš var, un viņam viss arī sanāk. Mēs sēdējām osmans krogā un rokas saliekot skumām, bet matroži nodevās kaktos angļu kārtīm un rumam. Šai stundā bārgākā kad elles kļieda valgā, sirds pēkšņi iedreba, kāds nāk pie mana galdā. Vai sietīts plīgurī, bet acis raugā skaistas, un rokas lēdējā uz pirksta gredzenes laistā. Čaks ir ļoti cilvēcisks, ļoti, ļoti. Un ja mēs domājam, ka mēs esam daudz savādāk nekā pirms 100 gadiem, nē, nu, tehnika jau iet uz priekšu, uz straujiem soļiem, tas ir skaidrs, bet tās mūsu izpausums, mūsu sajūtas un tas, kā mēs dzīvojam, tas jau īpaši nemainās. Un ja Čaks ir tur pats, viņš jau savu dzīvi ir aprakstījis, kā viņš jūt. Un tā dzīve nav īpaši izmainījusies. Viņa ir, nu, lielā mērā ir tāda pat, nu, tur nav telegrāfs taps, tagad ir mobilā telefona torns. Nu, tik daudz, ja. Pasaule mainās, bet tas notiek ļoti, ļoti lēnām. Un ir lietas, kuras nemainās, kuras jau ir atstrādātas, kā saka. Nevis atstrādātas, bet kuras ir nopelnītas. Bet būtībā jau tūkstošu gados notiek mainās pasaule, bet Dievam jau arī tūkstošu gadu nav nekas. Mīlestību neviens nav atcēlis. Ne. Un neatcels nekad. Un tad reiz sajūta mīlu tik lielu, tik stipru, ka ēzeru var ieliet savu plaukstā un pacelt to par mākoņiem augstāk, visas pasaules smaržas, paņemt sev pirkstos un ar elpu izaudzēt vizbules zvirkstos. Un tad viņš izgāja ielās,
kur autori savu spožumu lielās izgāja lepens melnā, ar savu sirdi delnā, un kā ar veseri visu vielu milzīgo dūnu sasita ar savu runu. Sievietes, ņemiet, lūk mana sirds. Līdzīgi saulē uz jums viņa iet. Latvieši ir spēcīga tauta, daroša, es domāju, patrioti. Nu, kā visās tautās ir arī tādi, kuri īpaši nu, nesaprot, kāpēc viņi dzīvo un kāpēc darba. Par to Čaks arī raksta. Jā. Nu, jau tikai viņš vien. Bet tie, kuri ir šeit un kuri uztur šo zemi, viņi ir daudz spēcīgāki par tiem, kas dzīvo aiz mūsu robežām. Neviens viņam to varbūt tā nesaka katru dienu, bet es to jūtu, es to redzu. Jo nav jau grūti dzīvot, ja tev dod visu laiku naudu. Pamēģini izdzīvot bez viņas un izdarīt vēl vairāk kā naudu. Jo reizēm arī tās naudas grūtības nemaz nav tik sliktas. Viņas mobilizē cilvēku. Veicina radošumu. Veicina radošumu. Tas ir pilnīgi noteikti. Taču piemērums pilnīgi netrūkst. Noteikti, jā. Čaks arī par to pašu raksta un runā, vai ne? Nu tā tas arī ir. Nu, tu neko, tu nav ko pielikt, nav ko atņemt. Balns priekšņi ietvā, kārdens vējās arī, es tevi mīlu vēl, ko tu šai vietā dari. Pirms spēju pārdomāt, pirms sekot savam stāstam, jau parādījumais un izzūd manam glāstam. Kāda bija publika, kāda bija grobiņnieki? Nu, latvieši ir ļoti līdzīgi savās izpausmēs, bet un es jau arī reizēm strādāju arī ar krievu publiku, es nedaudz zinu. Jā, viņi ir savādāki, protams, jā. Bet man jau patīk latvieši, es pats esmu latvietis. Un viņi bija, jo to jau var just, ja tu nedzirdi, ka pat elpo, tad viss kārtībā, tad ir labi. Bet tā nav tā cieta, ko tu apzinies un pēc tam tur ņem pārdomā un tad liec aiz aus un tad turpina. Nē, tas ir vienā elpā mēs esam. Vienā. Ja ir vienā elpā, tad viss ir okay.